Lieliski iespēja iekonomēt līdzekļus un dzīvot zaļi ir savas mājas apsildē vai ūdens uzsildīšanai izmantot saules kolektoru, jo netiek izmantoti neatjaunojamie dabas resursi. Netiek izmantots atmosfēras skābeklis, nenotiek gaisa piesārņošana, saules starojums ir bezgalīgs enerģijas avots. Kolektoru lietotājs iegūst neatkarīgu enerģijas iegūšanas avotu. Un vēl, iegādājoties Celsol kolektoru, mēs varam atbalstīt Latvijas ražotājus. 2007. gadā, sākoties ekonomiskajai krīzē Latvijā, mūsu uzņēmums nolēma pārstrukturizēt savu darbību un no pakalpojumu sniedzēja kļūt par ražotāju. Kā viena no mūsu galvenajām prioritātēm tika izvirzīts mērķis, lai mūsu saražotais produkts radītu iespēju cilvēkiem iekonomēt. Mēs meklējām dažādus variantus, kā realizēt šādu mērķi. Līdz šim brīdim mēs ražotnē investējām savus personīgos līdzekļus. Taču 2010. gadā mēs noslēdzām līgumu ar Vides ministriju klimata pārmaiņu finanšu instrumentu ietvaros par tehnoloģiskā procesa attīstību. Mēs radījām vairākus tehnoloģiskos procesus, kur var tikt izmantot saules un vēja enerģiju. Saules enerģija var tikt izmantot divos dažādos veidos. Ar sauli var iegūt elektroenerģiju un ar sauli var iegūt siltumenerģiju. Mūsu pašreizējā prioritāte ir siltumenerģijas iegūšana, jo siltumenerģijas iegūšana ir ar lielāku liederības koeficientu. Saules siltumenerģijas kolektors var izmantot dažādos veidos. Kā viens no galvenajiem veidiem tā ir izmantošana privātmāju vajadzībām. Privātmāju vajadzībām saules siltumenerģiju var izmantot gan siltā ūdens sasildīšanai saimniecības vajadzībām, gan atbalstam apkurei. Ja ir racionāli izveidot saules siltumenerģijas kolektoru sistēmu, gada laikā privātmājas gadījumā var iekonomēt līdz 60% nepieciešamās enerģijas siltā ūdens sagatavošanai, kā arī var iekonomēt līdz 30% apkuras atbalsta vajadzībām. Saules kolektors var izmantot arī ziemas apstākļos. Tas notiek arī pašreizējā brīdī, jo ārā ir -15 grādi, toties ir spilgta saule, jo atmosfēra ir tīra. Šajā gadījumā mēs iegūstam no kolektora aptuveni +40 grādu siltu šķidrumu, kas mums nodrošina apkuras vajadzības pašreizajā brīdī. Kā nākamais variants saules siltumenerģijas kolektoru izmantošana ir izmantošana daudzdzīvokļu māju vajadzībām. Šajā gadījumā saules siltuma kolektori tiek izmantot siltā ūdens sagatavošanai. Un, ja ir racionāli izveidota sistēma, kolektori var aizvietot siltumenerģiju aptuveni līdz 60% no patērētās enerģijas daudzuma gada laikā. Sistēma ir pilnībā automatizēta. Uzstādot sistēmu, kā primārais enerģijas avots tiek norādīta saule, un visa pārējā sistēma tiek pakļauta saules darbībai. Ja ārā ir saule un ir sasniegts pietiekams temperatūras režīms, tiek ieslēgta saules kolektoru sistēma un tālāk jau māja patērē saules siltumenerģiju. Tikko saules siltumenerģijas daudzums sāk pietrūkt, tā enerģijas sistēma pārslēdzās uz kādu tradicionālu apkuras sistēmu. Jebkurā gadījumā nevajag aizmirst to, ka saules siltumenerģija ir izmantojama tikai kopā ar kādu patstāvīgu citu enerģijas avotu. Jo jebkurš alternatīvās enerģijas resurss, tas ir vai nu tā ir saule, vai nu tas ir vējš, viņš ir izmantojams tikai kā atbalsts esošai kādai no apkuras sistēmai. Vai nu tā būtu gāzes apkuras sistēma, vai tā būtu šķidrā kurināmā sistēma, vai varbūt arī kāds granulu katls. Mūsu saules siltumenerģijas kolektors sastāv no materiāliem, kas nepakļaujās laika gaitā deformācijai, nepakļaujās korozijai. Tātad galvenā sastāvdaļa ir alumīnijs un varš. Šie materiāli ir izvēlēti tikai tāpēc, jo viņi ir piemēroti mūsu klimatiskajiem apstākļiem, kas neradīs problēmas to eksploatācijas gaitā. Līdz ar to mēs varam dot garantiju mūsu izstrādājumam līdz pat 10 gadiem. Kā viena no mūsu priekšrocībām ir jāmin fakts, ka mēs varam ražot kolektorus ne tikai standarta formā, kas ir 1x2 metri, bet arī tādas formas, kas ir pielāgojams jebkuram ēkas jumtam. Tās var būt gan senas ēkas ar sarežģītu ģeometrisku konstrukciju, gan arī vienkāršas taisnstūrveida ēkas ar ļoti vienkāršu jumta konstrukciju. Līdz ar to mēs panākam efektu, kā jebkurš kolektors papildina mājas vizuālo tēlu. Iegādājoties saules siltuma kolektors, jūs veicat vienreizēju ieguldījumu, jo tālākā tā eksploatācija ir praktiski bez maksas, jo saules siltums ir bez maksas. Saule ir dzīvības pamats, saule apdzied dziesmās, saule piemin dzejā, un saule ir lielākais un drošākais siltuma avots, kas siltumu mums dāļā pilnīgi bez maksas. Izmantosim to ar